Lasām Jēkaba vēsturi 4:7 rakstīts, tad nu padodieties Dievam, stājieties pretī vēlnam un viņš bēgs no jums. Jaunā tulkojumā rakstīts, pakļaujieties Dievam un stājieties pretī vēlnam un tas bēgs no jums. Jēkaba 4:7. Un šodien mēs uzzināsim, kā atbrīvoties no ļauniem gariem. Ņemsim piemēru no Jēzus Kristus. Sprādīšu Bībelē, kā Jēzus atbrīvot cilvēks no ļauniem gariem. Viņš jau teica, jūs darīsiet to, ko esmu lielāks lietas. Tātad lasām Marka 1:23 lasām no 23. Panta. Un viņu sinagogā bija cilvēks ar nešķīstu garu, un tas brēca, sacītams, kas mums ar tevi Jēzu no Nāceretes? Vai tu esi nācis mums no maitāt? Es tevi pazīstu, kas tu esi, Dieva svētais. Un Jēzus viņu apsauca, sacītams, paliec klusa un izēno tā, un to raustītams un ar stipru balsi brēkdams nešķīstais gars no tā izgāja. Es sapratu, tā bija pirmā Jēzus publiska kalpošana. Pirmā publiskā kalpošana, viņš izdzina no cilvēka nešķīstu garu, viņš runāja to garu, viņš nerunāja cilvēku, bet runāja to garu un pavēlēja tam garam iziet. Gars viņu pazina, ļaunais gars runājas ar cilvēku, viņu pazina. Un brēkdams stiprā balsī nešķīstais gars izgāja no cilvēka. Kā es sapratu, ka cilvēki daudz gadus pa sestdienām gāja uz baznīcu, uz templi un nekas nenotika, bet parādījās Jēzus dievkalpojumā un sākās atbrīvošanās. Kad parādās Jēzus, tad sākās atbrīvošanās. Tums spēka aiziet, jaunie gari iziet ārā. Jaunam garam Jēzus ļāva izpausties un jaunais gars savu cilvēku kliedza. Tas nebija cilvēks, kas kliedza, tas bija ļaunais gars, kas atradās cilvēkā, kas savu cilvēku kliedza. Es, ka biju inkautrā, es daudz redzēju šīs atbrīvošanas un arī Ukrainā, ka es biju uz Bībeles koledžā, es redzēju ļoti daudz atbrīvošanas. Es pats to esmu pieredzējuši ar ļauno garu atbrīvošanu. Pats redzējis, pat nesen es biju uz inkautu redzēju, kā cilvēki tika atbrīvoti. Tāpēc, ka cilvēki atver durvis. Kā viss tas notiek, cilvēks atver durvis. Paskatās kāds pornogrāfijas, cits arvotās tur kaut ko tur masturbē. Tā kā Jēzus pavēlē tam, lai tas apklust un lai vācas prom no cilvēka. Un tad ļaunais gars izgāja no cilvēka. Es sapratu, tur bija divi. Tur bija cilvēks un ļaunais gars. Jēzus jau neizrēķinājās ar cilvēku, bet ar ļauno garu, kas atradās cilvēkā. Mēs jau atbrīvojam to cilvēku, mēs jāsapot, mēs jau tam cilvēkam nedaram pareizi. Mēs jau tam ļaunam garam pavēlam, tam ļaunam garam, tam tums spēkam pavēlam atbrīvot. Un tur es sapratu, ka tur baznīcā sākās, nu sinagogā, sākās panika. Un šis dēmons sāk izpausties tur. Es tā redzēju, tā kā tur bija rakstīts Bībelē tādas, es redzēju, tā arī mūsdienās. Tas pats jau viss ir, nekas jau nav mainījies. Savu šo cilvēku ķermeni. Un cilvēks kliedza nokrita, sāka ripot tur, vārtīties pa grīdu, es tā iztēlojos, iedomājos, es pat ir redzējis. Tagad jau arī daudzās baznīcās tas notiek, ka ļaunais gars sāk manifestēties, izpausties. Nekas nav mainījies, kā bija toreiz, tā arī tagad ir. Un tā bija pirmā Jēzus Kristus kalpošana. Pats interesantākais bija tas, ka pirmais, ko ļaunais gars atpazina, tas bija Jēzus. Ja viņi pazīst Jēzu ļaunie gari. Pat cilvēks nepazina, ka tas ir Dieva dēls, bet jaunais gars pateica, tas ir Dieva dēls. Jaunais gars viņš zina, cilvēks pat viņi nezina, ka tas ir Dieva dēls. Bet jaunais gars viņš pazīst. Jaunais gars, kas atradās cilvēkā, tas zina. Jēzu tas pazīst, viņam vārmā Jēzu. Viņš dreba. Mums jāatcerās, ka tā bija sestdiena, pirmkārt sestdiena. Un sestdienās bija tā, ka nepienākās kaut kur iet, viņi gaidīja vakaru. Tur rakstīts tā, un kad vakars metās saule bija nogājis, tad tie pie viņa nesa visādus nevesavus un ļauna gara apsēstus. Viņš skalpoja vakarā, jo pa dienu neklājas iet, viņa laikam gājas baznīca, pa dienu bija un tā kā svētdiena, tas mums tagad ir tur viņam sestdiena, mums tas, ka tā kā mēs to svētdienu, tā viņiem bija sestdiena.
Nu, un tad viņi vakarā nesa pie Jēzus, nesa nevesels ļauna gara apsēstu. Es domāju, ka tur briesmīgi izskatījās, ka tie apsēstie cilvēki, ka tur apsēsti ar ļauniem gariem. Es tā saprotu, ka kristietis nevar piederēt dēmoniem. Kristietis vienmēr pieder Jēzum, bet daudzās jomās mēs piederam Jēzum, pareiz mēs nepiederam dēmoniem. Bet daudzās jomās kristiešu dzīvē tiek atvērtas durvis dēmoniem. Citreiz vēl tas līdz kaut kāda gara no pagātnes. Tu it kā esi jau ar Dievu, bet tev no pagātnes. Nav tā, ka kaut kas vēl kas līdz no pagātnes. Kaut kāds līdz man, piemēram, bija tā no pirmām attiecībām, no pirmās laulības. Man vilkās līdz, ka es domāju, ka es tāds esmu. Man ienāca manī tas ļaunais gars caur to rūgtumu, caur to visu, kas notika manās attiecībās, kad man izjūta tā laulība. Un es visu laiku cietu un nemācēju ar sievietēm normāli sadzīvot. Viņām es biju panastu. Un es nesapratu, kāpēc man tā ir. Nebija, ilgi nebija, bet jūs esat tev pat kristietis. Tas vilkās līdz no pagātnes. Ir lietas, kas vēlkas līdz no pagātnes. Kaut kādas traumas, citiem ir kaut kāda atstumtība, visādas bailes. Citiem, no, ir citiem, piemēram, bēles no suņiem. Pat. Vienkārši bēles no suņiem. Pat nav iekodas suns, vienkārši bēles. Nu, kamēr nav atbrīvots, viņš visu laiku baidās. Nu, vēl no visādām lietām. Tas vēl es nevīdz no pagātas, jo, ziniet, ko mūsu vecāki darījuši, vecvecāki, mēs nezinām. Viss jau pārmantojās, daudzas lietas pārmantojās. Ka mēs pieņemam Jēzu, protams, Jēzus asins mums mazgā atbrīvo, bet ir lietas, kas mums vēl kas līdz kaut kā, un vajag īpaši atbrīvošanu pēc tam. Bet mēs piederam Jēzu, un tas ir taisnība, mēs nepiederam dēmoniem, bet ir durvis, kur viņi ir iekļuvuši mums, un viņi tur ir, to es zinu. Cilvēki ir ļauno gar apsēst, un ka viņi atbrīvojas, viņi brīvi pēc tam. Viņi jau nepieder dēmoniem, tā es sapratu. Vienkārši tas ir teicis, ka kaut kur cilvēki atrodas dēmons. Marka evaņģēlijā 1, 3, 2, 3, 4 rakstīts, lasam tālāk, un visa pilsēta bija sapulcējusies durvu priekšā, un viņš dziedināja daudzus, kas sirga no dažādām kaitēm, un izdzina daudz ļauno garu. Viņš ļauniem gariem neļāva runāt, jo tie viņu pazina. Tur, redziet, nebija viens ļaunais gars, bet daudz ļauniem gari. Slimnieki reizēm ir ar ļauniem gariem, ar daudziem pat, un viņiem vajag atbrīvoties. Piemēram, slims cilvēks, viņš nevar kļūt vesels, ja viņš nav atbrīvojis no ļauniem gariem. Tā daudz kā tik cilvēks tik atbrīvots no ļauniem gariem, un viņš arī kļūst vesels. Un tur rakstīts, ka Jēzus ar visiem vienlaicīgi tika galā. Dziedināšanas kalpošanas tiešākā mērā, lasot jauno derību, ir saistīta ar atbrīvošanu no ļauniem gariem. Tāpēc, es domāju, dziedināšanas kalpošana, ļauno gara izdzīšana ļoti maz atšķiras viena no otra. Tāpēc, neizdzenot ļauno garu no cilvēka, no slima cilvēka, neizdodas atrisināt šī cilvēka problēma. Marka 1:39 rakstīts, un viņš gāja sludinādams viņu sinagogos pa visu Galiliju un izdzina ļaunus garus. Jaunā tulkojumā rakstīts, izdzina dēmonus. Es saprotu, ka ļauno garu izdzīšana vistiešākā veidā bija saistīta ar evaņģēlijas sludināšanu. Pirms sludināja Jēzus, vienmēr viņš izdzina ļaunus garus. Tur tā rakstīts Bībelē. Vienmēr viņš vispirms izdzina ļaunus garus no cilvēkiem, un tad tikai sludināja. Tas nebija vienreizies notikums. Tā bija neatņemama viņa Kristus evaņģēlijas sastāvdaļa. Un tas ir jābūt arī šodien tas pats draudzē, saprotu. Tāpēc cilvēki nav brīvi. Var jau no ārpus izskatīties brīva, cilvēki iekšā no mājās pēc tam mocās, un viņiem pat reizēm kauns atzīties, zini, ka visādas lietas. Viņi jau slēpt cilvēki. Nu kā? Negribu jau visu stāstīt, kas savas problēmas. Ir jau tāds problēmas, kur nav patīkam runāt ar citiem. Lūks evaņģēlijā lasam,
Un tur mēs redzam, kā aprakstīta dziedināšana. Mēs redzam to un to pašu principu. Atveram Lūkas 4:40. Tas pats gadījums, kas aprakstīts Marka evaņģēlijā pirmā nodaļā. Lūkas 4:40. Saulē norietot visi, kam bija kādi neveseli visdažādākām kaitēm, bija tos atveduši pie viņa. Un viņš vienam no tiem uzlika rokas un tos dziedināja. Tātad, kā es teicu, sestdienas vakarā pie Jēzus atveda slimos, viņš uzlika rokas un tos dziedināja. Un šeit pirmajā panta rakstīts, un ļaunie gari daudzus atstāja un kliegdami saudami, tu esi Dieva dēls. Bet viņš tos apsauca un neļāva runāt, jo tie zināja, ka viņš ir Kristus. Jaunā tulkojumā rakstīts, 41. pantā arī dēmoni no daudziem izgāja kliegdami. Kliegdami. Robertiņ, tu esi redzējis, kā dēmoni iziet kliegdami. Mēs redzam, ka dziedināšana tiek saistīta ļauno garu izdzīšanu. Pievēršam uzmanību, ka Jēzus uzlika rokas katram un ļaunie gari izgāja no daudziem. Un bija liels troksnis un tie trakoti kliedza. Redzam, viņi trakoti kliedza. Šodien jau nekas nav mainījies, viss tas pats ir. Saprot, viss tas pats. Es Ukrainā, ka biju tur, bija ļoti spēcīgs. Dievu klātbūtne un svētā gada tāds svaidījums bija tur. Zini, ka mācītājs sludināja, tur tie ļaunie gari tur pat zālē gāja ar cilvēkiem. Viņš nemaz, nu, tā speciāli nedzina viņu sārā. Viņš vienkārši sludināja, tad cilvēks nes uz skatuves. Viņi tur ripoja pa grīdu vērtījās. Viņi tur runāja tie ļaunie gari ar cilvēkiem. Jā, no Dieva klātbūtnes, no svētā gara klātbūtnes, viņi iet ārā, kad ir liels svaidījums. Jo kur ir gaisma, tur tums nevar pastāvēt pareizi. Gaisma, tur tums nevar pastāvēt. Tumsai jābēg, tumsa nevar pastāvēt, tums iet ārā. Svētā gara klātbūtnē, svētā gara tūmā cilvēki tiek atbrīvoti Dieva spēkā, svētā gara spēkā. Arī šodien, mums jau īstenībā šodien ir visu dota vara par tums spēkiem, par ļauniem gariem. Jēzus ir Devis vara, viņš teica, jūs darīsiet tos darbus, ka esi vēl lielāks. Tas jau arī daudzās vietās notiek. Un atveram Lūkas 13. nodaļa 11. 16. pants. Tur rakstīts, un tur bija sieva, kurai 18 gadus bija nespēka gars. Tā kā viņa bija savilta un nevarēja pilnīgi taisni atliekties. Jaunā tulkumā ir rakstīts, viņa bija salīkusi un nespēja iztaisnāties. Tātad mēs redzam, ka sievietē bija nespēka gars. Tas ir nelabais gars, nešķīstais gars, ļaunais gars. Un Jēzus saprata, ka viņai ir ļaunais gars. Viņš nelūdza par sievietes dziedināšanu, saprot? Viņš nelūdza. Viņš vienkārši izdzina šo ļauno nespēka garu. Un sieviete saņēma pilnīgu dziedināšanu. Tā kā mēs redzam, ka šīs sievietes vien fiziskais veselības stāvoklis bija cieši saistīts ar šo nespēka garu. Un šodien notiek tas pats daudziem cilvēkiem. Es biju redzējis līdzīgu piemēru Ukrainā, kas bija cilvēks nespēja iztaisnoties. Viņš bija galīgs salīdzis. Viņš bija garīgs cilvēks, bija galīgs salīdzis kristietis. Draudzes apmeklētājs, viņš gāja uz dievkalpojumiem. Viņš tāds salīdzis atgāja, ka no viņa izziņa ļauno garu, tad tas cilvēks uzreiz iztaisnojās. Tieši tā kā Bībelē rakstīts. Viņi pat nelūdz vienkārši izziņa ļauno garu no viņa, no tā cilvēka. Tā kā ļaunā derība jau ir grāmata, uz ko var paļauties, un es ticu, viss, kas tur ir rakstīts, tā tas ir. Mums jau nekas jauns nav jāizdoma, un nekas jau nav mainījies. Tikai cilvēki negrib to pieņemt, cilvēki grib nu, dzirdēt jau, protams, visu. Kad viss ir brīvi, viss ir labi, bet mums ir jāskatās realitāte. Garīgā pasaule jau reāli. Ir gan Dieva valstība, gan Sātana valstība. Mēs redzam, ka šī garīgā cīņa notiek. Lasām Lūkas evaņģēlija 13. nodaļu. Bet Jēzus to ieraudzījis, piesauca viņu klāt un sacīja viņai. Sieva topi svabada no savas slimības. Pie tam viņš tā uzlika savas rokas un tūlīt tāpat tā taisnes un slavēja Dievu.
Bet sinagogas priekšnieks, apskaities par to, ka Jēzus sabatā bija dziedinājis, sāka runāt uz tautu. Ir sešas dienas, kurās jāstrādā. Tajās nāciet un liecieties dziedināties, bet ne sabatā. Iedomājies, cilvēks slims, viņš kļūst vesels, dziedināts. Un reliģijos, ko cilvēki dara, tā arī pie mums ir. Viņa nav laimīga, kad cilvēks saņem dziedināšanu. Ko tad, kas te notiek, kas te tas? Viņa nepriecīja, ka cilvēks saņem dziedināšanu, bet pārmet. Viņa uztraucas, ka Jēzus ir pārkāpis vienu no reliģijas likumiem. Sabatā viņam ir reliģija, viņam vajag viss pēc likuma. Cilvēks kļūst vesels, viņa par to nepriecīs. Viņam galvenais, ka viņš neievēroja likumus. Tāpēc viņam tas arī. Šodien jau nekas nav mainījies, tas pats viss ir. Reliģija, paskaties, ko viņi staiga apkārt un bubina un tur runā vispār. Tur lūdz par slimajiem uz ielas, un viņi tev tur apsauka kaut kādu sektantu un par nezinu ko. Cilvēki iegūst brīvību. Un tas kungs atbildē, tam cilvēkam lasam 15. Nodaļā, tas kungs atbildē, sacī, jūs liekuļi vai katrs no jums sabatā neatrēs savu vērsi vai ēzeli no silas, lai vēstu to dzirdīt. Dievs jau neuztraucās par likumiem, pareiz viņam bija svarīgi, lai šī sievieti dziedinātu. Dievs ir tāds, kas neskatās uz likumiem. Viņš skatās uz rezultātu pareiz. Galvenais ir rezultāts. Lai ir rezultāts, lai cilvēks ir vesels, lai cilvēks ir dziedināts. Un 16. Pantā rakstīts, un šo sievu Ābrahamu meitu, kuru Sātans bija turējis saistīt 18 gadus, nebūtu brīva atraisīt sabata dienā no viņas saitēm. Tā mēs sapratām, ka Jēzum nav vienaldzīgs šie cilvēki. Viņam nav vienaldzīgi, ka cilvēks ir saistīts ar šiem nespēku, ar gariem, ar ļaunajiem gariem. Viņam svarīgi, lai cilvēks kļūst brīvs. Un šodien Jēzus, es domāju, nav mainījies. Un tāpat, kad esam kļuvuši par Dievu bērniem, mēs jau arī cenšamies darīt visu, lai palīdzētu cilvēkam, lai darīt viņu brīvu, lai atbrīvot viņus no saistībām. Nekas jau nav mainījies. Vēl izlasīsim 13. Nodaļu, 31. 32. Pānti. Te daudz no Bībeles, bet mums ielas Bībele pareizi. Svarīgi, kas rakstīts Bībelē. Tai pašā brīdī pienāca daži farizeji un sacīja viņam izeju un aizceļo no šejienes, jo Herods grib tevi nonāvēt. Bet viņš, tas Jēzus, tiem sacīja, ejiet, sakiet šai lapsai, redziet, es izdzenu ļaunos garus un dziedinu slimos šodien un rīt, bet parīt es būšu galā. Ko tie farizeji saka viņam, tas neuztrauc. Viņš saka, es turpināšu dziedināt slimos un izdzīt ļaunos garus. Mums arī vajag pielietot tās metodes, kāds pielieto Jēzus, es saprotu. Jēzus ir mums paraugs, pareizi. Kāds Jēzus deva mācakļiem toreiz, tāds viņš arī dod šodien mums. Atveram Mateja evaņģēlija 10. Nodaļa, 1. Pānta, tur ir teikts par 12 apustuļiem, kurus Jēzus izsūtīja kalpošanā. Un tur rakstīts, un pieaicinājis savus 12 mācakļus, viņš tiem deva varu pār nešķīstiem gariem, tos izdzīt un dziedināt visas sērgas un slimības. Ko viņš teica saviem mācekļiem? Ko viņš teica? Kad viņš nosūtīja viņu sludināt. Viņš deva varu par nešķīstiem gariem, par ļauniem gariem. Pirmais, ko viņš izdarīja, viņš deva norādījumu. Ko viņš deva norādījumu? Pieaicinājis savus 12 mācekļus, viņš tiem deva varu par nešķīstiem gariem. Pirmais, ko viņš teica, ka jums ir dota vara par nešķīstiem gariem. Un tālāk viņš saka, Mateja 10:7, bet ejiet un sluniet un sakiet debesu valstībai tu klāt pienākus. Kad cilvēki tiek atbrīvot, viņš saka, ejiet un sluniet un pēc tam parādiet, kad ir debesu valstī pienākus šeit. Mums jau nevajag teoriju, mums jau vajag, lai būtu rezultāti. Rezultāti. Ko tas dod, ka mēs zinām, teorija, mums vajag praktizēt. Tā kā, Robertiņ, tu šodien sāc praktizēt. Šodien tev esi... Es nākušais esi tevis. Jā. Ko viņš teica? Četras lietas viņš teica. Mateja evaņģēlijā 10:8 viņš teica, dziediniet slimus, šķīstiet spītelīgus, uzmodiniet mirušus, izdzeniet ļaunus garus. Bez maksas jūs esat dabūši, bez maksas dodiet. Viena no lietām, ko viņš teica mācekļiem, izdzeniet ļaunus garus. Tā rakstīts.
Ziediniet slimus, šķīstiet spītelīgus, uzmildiniet mirušus, izdziediniet ļaunus garus. Spītelīgus, domāju, ne? Spītelīgus, jā, spītelīgus. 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 Nu, tie ir tā kā lepra slimnieki tādi, agrāk bija tāds slimības. Viņi tad, nu, tā kā... Spītelīgiem. Bet Tālsiem bija leprazori tādi. Es kādreiz dzīvēju Tālsus, mums vietu ekskursijā, tur bija slimnieki ar lepra, kas kādreiz slimojuši. Viņi tādām visu tādām pumpām, tādām, viņi slimi, viņi, nu, lepra. Tādi neārstējami slimību, kādreiz, tie bija spītelīgi, nu, skaities. Tagad jau neslimā tādu, man liekas, nu, baigi maz, kas ne. Varbūt kaut kur Āfrikā kāds vēl slimāt, kaut kur kādās tur salās. Es visu redzējis savā kāpošanā. Nu jau, visu redzējis, bet es dzirdējis visu. Visu redzējis nav, ka mirušos uzmodin, to esi dzirdējis lasījis tikai. Bet, nu, ir, protams, ka ir pareiz gadījumi. Ir. Bet, ka spītelīgo, to gan es, jo viņi jau nav nekur redzami, tie spītelīgi. Vienīgais, ko es neesmu redzējis, bet tur tas rakstīts, un Lūkas evaņģēlijā 5, 12, 13 rakstīts, un notika, ka viņš tur bija vienā pilsētā, redzi, tad kāds caurī spītelīgs cilvēks, Jēzus ieraudzījis, nometās uz savu vaigu, un viņu lūdza un sacīja, kungs, ja tu gribi, tu mani vari šķīstīt. Un roku izstiepis, viņš to aizskara, sacītams, es gribu topi šķīsts, un tūdēļ spītelība no tā nozuda. Tātad arī šis spītelīgais tika dziedināts. Bet, kad izdzīt ļauni gari, to esi daudz redzējis. Un, kad piecēvušies no mirušiem, to esi lasījis. Āfrikā vairāk gadījumi, vairāk Āfrikā. Ja? Kāpēc es domāju, ka Āfrikā vairāk notiek visādas lietas? Tāpēc tu nav izpētījis tās. Man liekas, ne, ka afrikāņi ļoti vienkārši viņiem to ticīja. Viņi tādi, zinām, varbūt tik izglītot daudz, bet viņi vienkārši, viņi tic ļoti. Viņi gan tic tam okultām lietām, kā viņi ticīja, tam burvestībam. Ja viņi no tā atgriežas, viņi arī tic Jēzum pēc tam. Viņiem ticība liela, es domāju, tāpēc vairāk. Viņi nenodarbojas ar teoloģiskām spriedelēšanām. Kāpēc tā un kāpēc šitā viņi tic? Viņam ir tāda ticība, bērna ticība, zin? Jo bez ticības mēs Dievam nevaram patikt, jo tev ticība ir visam notiek pēc tavas ticības. Tu tici, tad tas notiek. Bībelē rakstīts, atziņa dara uzpūtīgus, bet mīlestība ceļ. 1. Korintiešiem 8.1. Un tālāk mēs redzam, ka kungs izsūtīja vēl 70 mācekļus, lai sagatavo viņam ceļu. Un lasam Lūkas evaņģēlijā 10. Nodaļā. Pēc tam tas kungs nozīmēja vēl 70 citus un izsūtīja tos pa divi. Un divi savā priekšā un uz katru pilsētu vietu, kur viņš gribēja iet. Un kad viņi atgriezās, viņi deva atskaiti Jēzumu, ko viņi tur darījuši. Un tie 70 pārnāca un lielu prieku sacīja, kungs, pat ļaunie gari mums padodas tavā vārdā. Viņi atnākuši, pirmais, ko viņi teica, nu, ka viņi ir ļaunie gari, viņiem padodas. Un ja mēs atgriežamies pie lielās misijas, kas ir pār visu zemi, tur rakstīts ir Marka 16, 15, 18 rakstīts. Un viņš tiem sacīja, eita pa visu pasauli, pasludināt evaņģēliju visai radībai. Kas tic to kristīts, tas tiks izglābts, bet kas netic, tiks pazudināts. Bet šīs zīmes ticīgiem ies līdzi. Pirmā zīme, manā vārdā tie ļaunus garus izdzīst. Jaunā mēlē runās, un tie ar rokām pacels čūskas, un kad tie dzirds nāvīgi žāls, tad tiem nekājoties neveseliem ir rokas uzliks, un tie kļūst vesā. Pirmā zīme, manā vārdā viņa ļaunas garus izdzīs. Mēs redzam, ka nekur netiek slunāt cemēģēļis, kamēr no cilvēkiem nezina ļaunos garus. Tātad pirmā prasība vienmēr numur viens ir, ka jāizdzen ļaunie gari. Jēzus dod mums varu pār ļauniem gariem. Es domāju, ka mēs visi esam sludinātāji. Pareiz mēs visi sludinām. Robertiņ, tu jau arī sludini. Mēs visi sludinām. Tātad pirmais līdzeklis, jo mūsu līdzeklis ir vara pār ļauniem gariem, ko Jēzus mums dod. Lai mēs gūtu uzvaru.
Es domāju, jauno garu izdzīšana ir liela pretestība reliģioziem cilvēkiem. Pareizi, reliģijas nepatīk, par to runā, par to piemin. Mata evaņģēlijas 12. nodaļā, 26. 28. pantā teikts, jo Jēzus viņu apvaino Jēzus, reliģijos cilvēki. Un ko Jēzus atbildē viņiem? Viņš tā teica, ja nu sātans izdzēna sātanu, tad viņš ir naidā pats ar sevi. Kā tad viņa valsts var pastāvēt? Un ja es izdzenu ļaunos garus ar Belcebulu palīdzību, ar ko tad jūsu bērni tos izdzenu? Tāpēc viņi būs jūsu tiesātāji. Bet ja es izdzenu ļaunos garus ar Dieva garu, tad Dieva valstība ir jau pie jums atnākusi. Pareizi? Ir divas valstības, kā es teicu. Ir sātana valstība un ir Dieva valstība. Pareizi? Un ir šis konflikts attieksmē ar šiem dēmoniem. Un kad es izdzenam ļaunus garus, ja es teicu ar Dieva garu, esi pārliecināts, ka tad esam sasnieguši Dieva valstību. Tad Dieva valstība šeit. Robertiņ, tev ir svētais gars, vai svētā gara mājoklis, svētā gara templis. Ja tu izdzeni ar svēto garu, svētā gara spēkā, ļaunos garus, ja es teicu, tad debesu valstība ir jau šeit atnākusi. Tā tu rakstīts. Ja tu izdzeni ļaunos garus ar Dieva garu palīdzību, tad debesu valstība pie jums ir atnākusi. Es domāju, šo kalpošanu sātans ienīst visvairāk par visām kalpošanām. Kā tad viņš neienīdīs, jo mēs tad viņu atmaskojam.